Re, viss ēters ir te! Gaiļezeras slimnīcas mediķiem jācīnās ne tikai ar Covid izplatību, vakar nācies dzēst ugunsgrēku. Slimnīcas 7. Stāv darbinieku garderobē vakar īsi pēc 12:00 izcēlās ugunsgrēks. Pacientu un personāla evakuācija nebija nepieciešama, taču ugunsgrēkā cieta viena sanitāre, kura viegli saindējusies ar dūmiem. Plašāk stāsta Madara Līcīte. Personālam izdevās identificēt ugunsgrēku vietu un nodzēst to pašu spēkiem. Kopējā degšanas platība bijusi līdz 2 kvadrātmetriem. Iespējams, tā ir bijusi kāda elektro ierīce, bet precīzāka informācija sniegs valsts policija, kur izmeklē šo notikumu. Lai arī ugunsgrēks tika ātri savaldīts, tuvējās telpās saglabājās spēcīgs savdūmojums. Ugunsdzēsējiem ierodoties notikuma vietā, tika papildus uzlietas ūdens no ugunsdzēsības krāniem un veiktas nepieciešamās darbības dūmu novadīšanai. Slimnīcā, protams, atrodas vairāk pacientu, arī tika pārbaudīti visi augšējie stāvi, vai no sadūmojas, vai no kaut kāda izplatīšanās. Bet par laimi ugunsgrēks tika ātri atklāts un ātri apdzēsts, līdz ar to izvarījās no kādām tālākām nelaimēm. Pabeidzot telpu vēdināšanu, visu saistītu ugunsdrošības sistēmu darbība tika atjaunota. Tiks veikta dienas izmeklēšana, lai noskaidrotu notikušā apstākļus. Slimnīcas pārstāvji no komentāriem šodien atturējās. Madara Līcīte, Māris Jorgensons, Latvijas televīzija.